Bijušais veselības ministrs Ivars Eglītis uzskata, lielākā problēma pandēmijas apkarošanā ir valdības nespēja sadarboties un uzrunāt iedzīvotājus. Komunikācijas trūkums noveds arī pie dezinformācijas, kurā dzīvo liela daļa sabiedrības. Skaidrošana. Es mēģinātu censties skaidrot. Vienai sabiedrības daļai vienkāršos nepaplašinātos teikumos, citai varbūt tās lietojot arī kādus svešvārdus, kas labāk raksturo, teiksim, medicīnas termins un tamlīdzīgi. Ja, vieniem varbūt pavisam vienkārši. Bet tiem, kas, piemēram, netic, ka vīrus ir. Bet nav iespējams prasīt no veselības ministra tagad kaut kādu unikālu rīcību un recepti, lai viss būtu vislabākajā kārtībā. Anda Čakša, kura veselības ministrs pienākums veica 2,5 gadus, situācija nozarē sauc par dramatisku. Viņa norāda uz nepilnībām slimnīcu darba plānošanā un uzskata, ka ministrija aizmirsusi pašu galveno pacienta vajadzības. Šobrīd ļoti apdraudēti tieši tie cilvēki, kuri cieš nevis no Covid infekcijas, bet tie, kuri slimo ar pārējām kroniskām saslimšanām, jo pieeja ambulatoram pakalpojumam, pieeja ārstniecības pakalpojumam kopumā ir ļoti būtiski samazinājusies. Un tā kā šīs pacientu plūsmas netika sadalītas vai tā vulgarizējot, jāsaka, piesmērētas visas slimnīcas, tad nepalika tas resurs, ko varētu tā kā pakāpeniski, teiksim, mainīt. Anda Čakša, kura pārstāv valdības opozīcijas partija arī uzskata, ministrija nav spējusi veidot veiksmīgu dialogu ar nozarē strādājošajiem speciālistiem, līdz ar ko zināšanu resurss nav pilnībā izmantots. Ļoti daudz zināšanu resursu netiek izmantots joprojām, kas ir pašā nozarē, nosēdinot pie galda no dažādām ārstniecības iestādēm dažādus cilvēkus, kuri ir gadiem veidojuši loģistiku savās slimnīcās, viņi ļoti skaidri pateiktu, kas šobrīd ir jādara. Un nevajag izlikties par gudrākiem, kā mēs esam. Vienkārši ir jāieklausās tajā, ko nodara pati saka. Savukārt Gundars Bērziņš, kurš veselības ministra amatieņēma no 2004. Līdz 2007. Gadam, uzskata, ka pandēmijas apkarošana ir valdības kopējā atbildība, un brīdī, kad tai būtu jāstrādā kā komandai, grēkāža meklēšana ir nevietā. Būtu jau labi, ja veselības ministra nomainot Covid atkāpus. Domāju, ka visiem ir skaidrs, ka tas tā nenotiks. Veselības ministrijas loma ir tāda, ka viņi ir kā valdības naba, teiksim, ja, jo principā no viņas lielā mērā atkarīgs ir viss, bet jāsaprot, ka veselības ministrija kopumā ir viena no mazākajām ministrijām. Viņiem pirmkārt ir visi tekošie slimnieki, jau tā, kur gadu gadiem uzkrātas problēmas jūra, ārstēšanas problēma, vakcinācijas, uzskaites, slimības kontrolas funkcija, ja šobrīd, teiksim, tas funkcija loks, kas ir, ņemot vērā pieejamos resursus, ir nepārvarama augsts. Tas ir praktiski uz neiespējamā robežu, tas, kas tiek prasīts. RTV ziņu aptaujātie bijušie ministri uzskata, ka šī krīze mainīs redzējumu par veselības sistēmu nākotnē. Viens no jautājumiem varētu būt par slimnīcu tīkla reorganizāciju, jo pandēmija ir apliecinājums, ka ārstniecības centri reģionos tomēr ir svarīgi. Un otra lieta, kas izkristalizējas, valdībā jādomā par komunikācijas uzlabošanu, lai nebūtu lieku pārpratumu un neradītu augstni viltus ziņām. Sanda Baumana, Mareks Ēķis, RTV.